50, labais 1, 100, tramplīns pa kreiso puspusi. 10. 5, 4, 3, 2, 1, starts. 50, labais 1, 100, tramplīns pa kreiso puspusi. 100, lejā, laba nula garā. 80, no labās kreisās 4. Tā, 80, no labās kreisās 4. 30, labais 3 tramplīnā, 100, lejā, laba 0, 60, laba 0 uz tramplīns pa kreiso plus plus, 100, augšā, labais 1 tramplīnā, plus plus, 100, jā, plus plus 150, tramplīns no labās uz vidu un kreisais pusotra, 50, labais 3. 50, labais 3. Uz kreisais 1, pār tramplīnu, un kreisa 0, 200, kreisais 2 pozitīvs ātrs, 40, tramplīns vidus plus plus, 100, labais 3 augšā, tramplīns vidus plus plus, 100, no labās, kreisais 1, garš, neredz, 250, rotoris 3-0, kreisās. Septiņdesmit, labais 3, uz kreisais 2 ātras pozitīvs, 140, labais 1 tramplīnā, 40, kreisais 3 ar pusi. Garš griežas ciet 4. Uz labais 3. Ļoti garš. Uz kreisais 1 augšā. 100. Un kreisa 0 tramplīns vidus plus plus. Lejā kreisa 0 tramplīns vidus. Uzreiz labais 2. Uzreiz labais 2. 150, rotoris 3, no kreisās. 30, kreisa 0, uz tramplīnu vidus plus plus, uzreiz labais pusotra garš. 100, laba 0, tramplīns pa kreisu plus plus. 150, pagaidīt, tad ir kas ir? Laba 0, tramplīns pa kreiso, plus plus 150, rotoris 3, no labās. Trīsdesmit, laba nulle, augšā, tramplīns pa labu plus plus, 70, labais 1, 60, kreisa nulle, tramplīns metru no labās, 60, kreisa nulle, tramplīns metru no labās, 40, kreisa nulle, 60, labais 1, tramplīnā, 100, jā, labais 1, tramplīnā, 100, no labās kreisais 3 ātras garš, pār tramplīnu pa labu plus plus, 70, no labās kreisais pusotra, 100, lejā, kreisa 0, 200, labais 5, 6 aizmājās, labais 5, 6 aizmājās, 40, kreisa 0, 100, tramplīns no labās uz vidu un kreisa 0, 200, laba 0 tramplīnā, 60, kreisais 3, augšā. Laba 0 tramplīnā? Jā, 60, kreisais 3, augšā. 150. Vēl 100, rotoris 3, no labās. 100, laba 0, 80, pa kreiso un labais 2. 40, kreisais 3 ar pus garš, kreisais 3 ar pus garš, 150, labais 1 uz tramplīns vidus plus plus, 40, tramplīns 10, labais 3 ātras bistams, 20, stop 100,
Tāds pat foršs dobiņš it kā. Jā. Patika.